parunāties par futbolu. Tas, kas vakar notika futbola laukumos, Čempionu līgā, un tas, kas notika nedēļa iepriekš, nu, mēs nevaram aiziet tam garām. Nu, sāksim ar to, vai mans jautājums šodienas tēmā ir, vai Ronaldo ir futbola dievs, jo futbola karalis jau mums ir, tas ir Pele, un tagad mums ir jāizmēr, vai viņš ir futbola dievs. Nu, sāksim visu pēc kārtas. Tātad atcerēsimies spēli Juventus Atletico, kaut kādu laiku atpakaļ, pirmā spēle Madridē, ar ko viņi beidzās? Viņi beidzās ar to, ka Simeone rādīja, nu, cik viņam lieli pauti. Ok, to viss parādīja, bet Ronaldo paņēma to pie sirds. Nu, es domāju, ka vienalga, kurš normāls sportists, uz to būtu sportiski saniknots. Un viņš bija sportiski saniknots. Un viņš pierādīja, interesants fakts, viņš ir apsolījis savai ģimenei un draugiem, ka viņš iestīs 3 gols. Un kā jūs domājat, viņš to izdarīja, bet vai mēs to ticējām? Vai jūs to ticējāt? Bet es prognozos ielikt, ka Juventus uzvarēs 3-0. Nu, es nedomāju, ka viņš iestīs 3 gols, bet 1-2 viņš noteikti iestīs. Tā kā mans prognozes arī piepildījās. Bet, zinot tas, kas te notiek, kas ir tagad ap viņu vārdu noticis, es gribētu tomēr bišķiņ paanalizēt. Tad paanalizēt to, tad viņš no 3 gols, 2 gols iesita galvu, 1 ar pendelu. Nu, painteresēsimies tā, kas vēl nezin, teiksim, attiecībā viņu sitiena galva. Es uzskatu, tas ir viens no tehniskākajiem sitieniem. Viņam, nu, vispār visā, nu, ko es esmu redzējis pēdējā laikā, teiksim, futbola laukumos. Tāds bija arī Pele, kurš bija ļoti vispusīgs, bet tas sitiens ar galvu, kas ir Ronaldo, pateicoties divām lietām. Pirmkārt, viņam ir lēciens no vietas 76. Nu, te, 2 gadu apakaļ bija Eiropas čempionātā, viņi mērīja un bija nomērīts, ka viņš izšķiro šo golu. Pret Vels Eiropas čempionātā bija uzlicis 76,2 cm augstumā. Un bumbu viņš jau galvu bija sagaidījis 2,61 metrs. Tad iedomājieties, tas ir kaut kāds centimetri 10, 17 vai 15 pāri vārtu pārliktni. Un, bet vēl ir otra māksla, noķert to momentu. Un viņam tas moments ir, viņš uzlicis un viņš jūt to augstumu un viņš to bumbu pie galvas ar pielikt. Un vēl otrs, viņam ir nenormāli laba tehnika sitienam ar galvu. Tad viņš kopumā ir iesicis 97 vārtus ar galvu, no tiem 6 šo sezonu. Nu, 6 it kā ne, bet nu, 97 vārtu ar galvu, nezinu, neesmu statistiķis, bet nu, tas ir ievērojams rezultāts. Nu, vēl es, viņš te gadus atpakaļ bija uzņēmies visādās video, tur fiziskos testos tādās, kur arī var, man liekas, internetā redzēt, kādi viņi tie fiziskie dotumi. Toreiz jau bija, viņš izmērīts, ka viņam ir 78 cm lēciens no vietas, kas ir apmēram, nu, pa 7 cm augstāk vidēji nekā NBA vidējiem basketbolistam. Tad, iedomājies, tas, nu labi, tas neviens nenozīmē, viņš var basketbolu spēlēt, bet tas, ka, kādi viņam ir fiziskie dotumi, un viņš viņus māk izmantēt, es domāju, ka ļoti daudz futbolistu var uzlikt, bet viņi to bumbu nevar dabūt pie galvas, viņi tur var nosacīt ņemties, cik viņi grib. Tā kā šeit es redzu, nu, nenormāls, sitiens ar galviem nenormāls talants, un otrs, tā nenormālā, kā var pateikt, tā nenormālā sportiskā, tas nenormālās sportiskā niknums pierādīt. Un nu, viņš tika aizvainots. Ja tas Atletico neko nebūtu rādījis, iespējams, viņi to spēli būtu zaudējuši. Mēs redzējām pirms spēles, kā Ronaldo gāja pie katra spēlētāja, kaut ko apčubināja, kaut ko pateica, tiesnes parunājās. Ar to viņš bija tā uzvilkts, un viņš uzvilka visu komandu. Un tādi spēlētāji tikai atrisina lielos spēļu likteņus, un nevis kaut kādu tur taktiku vai vēl kāds treners. Pateiksim paldies treneriem Allegri, kurš arī labu taktiku uzlika, kurā principā iznīcināja Atletico. Par Atletico ir atsevišķi stāsts, tā komanda man nekad nav patikusi, bet abrīnojums ir tas stils, kā viņi to stilu savu notur. Es esmu ilgus gadus Spānijas čempionātā vērojis spēles pret Barcelonu, sevišķi arī pret Madridu, ja? Nu viņi spēlē vienu te pašu, ja tas pretinieks nosacīt viņu. Nu, kā saka, nerealizē savus momentus, tad viņi to 1-0 uzver. Nu, es domāju, ka tādam Griezmannam tur atrasties, nu, kā uzbrucējiem, nu, godīgi sakot, ir pazemojuši, jo es redzu, ko viņš spēlē vairāk kā aizsargs un aizsardzības spēlētājs, nevis kā uzbrucējs. Viņam tas talants uzbrukumā ir daudz lielāks.
Bet droši vien viņš pats izvēlās to klubu, neviens viņam neizvēlējās, bet viņš kā futbolists tur degradējās, jo tas stils, nu vismaz, nu, varbūt, uzbrucējiem, manuprāt, ir kaitīgs arī priekš viņu. Ok, viņam maksā naudu, viņš ir tur Francijā pasaules čempions, bet redzam, kā viņš spēlē, nu, vienu momentu pa spēli, nu, ir realizē, ok. Nu, nav jau tā kā Reāls Barcelona, kurai 10 momenti, 20, es domāju, ka viņa talants daudz, daudz labāk attīstītos. Bet, nu, kas galvenais, ka Ronaldo pēc spēles parāda, nu, kuram tie pauti stiprāki? Un viņam ir tiešām, viņi ir stiprāki, un viņš to pierādīja, un viņš jau pēc spēles aktīvi to rādīja, un visi mass mediji noķēruši to un parādījuši visu internetā, to var redzēt. Ok, pa vakardienu. Otra spēles nekomentēs, Manchester City pret Schalke. Te atkal ir tas nožēlojamais līmeņa starpība. Bet šodien ir divas izcils spēles, Liverpool, Bayern Liverpool un Barcelona Lyon. Nu, pa Barcelona es mazāk komentēšu, viņi tomēr favorīti, bet atceramies, ka Lyon divreiz paņēma priekšā Manchester City. Ja? Neko Manchester nevarēja uzvarēt. Un tā ir galvenā pretendente. Tā kā viņi māk spēlēt, 0-0 viņi nospēlēja arī Francijā. Nu, Barcelonā 0-0 tomēr ir tā, ja esat vienu goljās, tev jāesat divi. Ja? Un to var Lyon vienu noķert, jo Barcelona noķert pretuzbrukumos vispār nav problēmas. Redzēm pēdējo spēli čempionātā, Valladolid tur, kā saka, ātri vienu iesit un vēl varēja iesist. Tā kā, bet šeit ir cita aizsardzība nekā būs, tas ir Rayo Vallecano bija, man liekas, jā, Rayo Vallecano bija, jā, nevis Valladolid spēlē reāli. Tā kā, es domāju, izredzes ir, Lyonai ir, tas, kas notiek šim čempionu līgā, nu, šīnī kārtā ir tā, ka mainieku otrās spēles vinē, pagājušajā kārtā bija tā, kad otrās komandas vinē, nu, pagaidām ir tā. Nu, un pats saldēsēdiens ir Liverpool Bayern, kur, nu, Bavārija nespēlē savu labāko futbolu šo sezonu, mēs redzam treners tur buksē un taktiku, un viņi labi čempionātā viņi pārņēmuši bišu vadību. Tas ir ne jau tikai tāpēc, ka viņi labi spēlē, bet ka Dortmundai baigā krīze atkal uznākus, un mēs redzam, kad nu, bet Liverpool ir, nu, viņi tomēr ir, kas man patīk Klopā, ja, kāpēc man viņš viens no mīļākiem treneriem, tāpēc, kad viņš gadiem ilgi būvē komandu, viņš uzbūvē Dortmund ar visām zvaigznēm Lewandowski priekšgalā, un visiem Hummelsiem, un vēl sazinu, kas tur bija visi vadošie spēlētāji, kur tagad ir spēlē visādās komandās. Bet viņš arī Liverpoolē ir uztaisījis tādu savu komandu, kurā neviens nezināja pa Salahu, neviens nezināja pa Mané, un Firmino nav pirmā kaluma zvaigznes, bet viņi ir super komanda. Un tāpēc savās prognozēs, Marta, es esmu pagaidām zaudējis vienu, man ir viena, prognozu mīnus, bet es likšu šodien uz tīro Liverpools uzvaru, jo, ja viņi iestīs viens vārds, Bavārijā jāsatīt divu vārdu iekšā, un tad jau tā ir Liverpools spēle. Nu, skaidrs, ka futbols ir veiksme, mēs redzam, kas notiek ar varu, jā, mēs redzam, ka vienam stulba roka var mainīt visu, tā kā prognozēt ir grūti, bet, nu, man liekas, ka pēc tā līmeņa, nu, Liverpoola ir tur jābūt. Nu, viņi ir tomēr šobrīd bišķi augstāka klases komanda, bet, nu, Bavārija ir pieredze. Viņiem ir pieredze, viņiem ir spēlētāji, kur viens moments Lewandowski un spēle var beigties. Tā kā, nu, es visu šodien 22:00, kā saka, piesaukt visu apskatīties šos divus izcilos futbols, es domāju, šo pēdējo vēl vairāk, un tomēr tādu futbolu mēs katru reizi neredzam. Šitas ir ekstra klases futbols ar interesantu iznākumu. Mēs redzējām, kas notika Madridē, mēs redzējām, kas notika Turīnē. Mēs gribam tādu pašu futbolu arī šodien. Paldies par uzmanību un jau tiksimies nedēļas nogulē. Arī šodien būs par ko parunāties.